Velta spāre, Jurģi. Jau pa gabalu var redzēt, kā tētis šovakar nāk mājās mazā švunkā, kā viņš pats mēdz teikt. Parasti viņš krietni uz priekšu salīcis, liek gausus, platus soļus, bet nu turas taisni kā olikte un nāk, bramanīgi sizdams papēžus pie zemes. Ieraudzījusi viņu māte uzvelk lakatiņu dziļāk uz pieres, sakniebi lūpas, pašreiz viņa ļoti atgādina vecmāmiņu, kad tā dusmojas, un apsēdusies uz mūrīša istabas kaktā, saliek rokas klēpī. Ienācis istabā, tētis neko nesacīdams uzkar kažociņu uz vadža, ausaini nokrīt zemē, un viņš neveikli pie sienas turēdamies, liecas tai pakaļ. Acīm redzot negrib ierādīt, kas atdzēries, tādēļ katra viņa kustība ir tik pārspīlēta apdomīga, ka man sanāk smiekli. Smieties nedrīkst, tad var dabūt drāzienu, un es pagriežos pie malas. Tētis šodien ir varen mīlīgs. Paucina mazo aičuku, tad pieiet pie mātes un ar abām plaukstām paceļ viņas seju uz augšu. Liecies mierā, māte īgni vairās. Vai cukuru bērniem atnesi? Cukuru? Tev tik vien prātā kā cukurs. Būtu labāk uzprasījusi, kur es biju. Pēc balss var saprast, ka tētis ir gaužām nemierā ar vēso sagaidīšanu. Ko tur prasīt, māte pretī? Uz deguna uzrakstīts, ka krogā biji. Kaunējies būtu, pēdējos santīmus glāzītēs noslīcināt. Bez glāzītes neviena lieta nav izdarāma, bet vai no ar tevi par labām var sarunāt. Tētis drusku tā kā ieskaities rūc pretī. Labāk paprasi, kāda mums tagad būs dzīvošana? Zeme, nu dien kā kūka, un ganības, nevienam mūsu galā tādu nav. Otrā gada āboliņš tur pat divi pūrvietas. Ko tu mels? Kas par āboliņu? Māte bažīgi vaicā pieceldamās no mūrīša. Runā, lai var saprast, kur tu biji? Kur biju, kur biju? Pirmītne vārda izsacīt nevarēji. Tu cilvēks skrien, sities pa galvu, pa kaklu, bet mājās tik vien ir tā labuma kā pārmetumi. Tevs ir priecīgs, ka var sevi skaļā balsī pažēlot un pie viena pakaitināt māti, kuras ziņkārība jau iekvēlināta. Citreiz dzērumā viņš vainu manās uz gultu vai arī meklē, par ko varētu sakašķēties, un tad mēs bērni laižamies lapās. Bet šoreiz liekas neviens, ne otrs nav gaidāms. Māte justama, ka tevs nav veltīgi krokā sēdējis, kļūst pielaidīgāka un sāk to gluži mīļi iztaujāt. Kas un kā? Tētis izskata pēc mazu laiciņu patielējas. Taisni tik daudz, cik vajadzīgs, lai parādītu, ka nelaipnē uzņemšana viņam vēl tagad koš kaulā. Un tad aizkūtnēm sāk stāstīt jauno ziņu, kas pašam dektin deg uz mēles. Jā, tiesa gan, no šitā kakta jātaisās prom, jo šodien, redz, sadzerti līkopi ar spundēnu saimnieku. Pagaidām uz gadu, vēlāk tad redzēšot. Šis gan domājot, ka vajadzētu tajos spundēnos palikt uz ilgāku laiku. Apnicis katru pavasari klimstēt no vienas pagasta malas uz otru. Saimnieks esot labs. Izsalīdzināt nevarot ar šito rīkļu rāvēju aparjodu. To sacīdams tēvs tomēr noklusna balsi un pamet tramīgu skatienu uz saimnieka durvju pusi. Jā, un kur tad zeme? Pankūkas, nu tīrās pankūkas varot cept. Tas gals, kuru šogad izdodot pāris gadus gan mēslu nesot redzējis, tāds nolaistāks, bet gan jau iestrādāsies. Kur gan piebalgas smiltājos augt bez pūlēm, bez rušināšanās? Nav junkura zeme. Un vēl spundainos tas labums, ka rentnieks tur var būt gluži kā saimnieks. Lielo zemes platību kop sievas tēvs, viņam zemes saiet kopā. Vēliņš pats dzīvo par Rīgu, tik retumis atbrauc paskatīties vai vasarā uz Jāņu dienu, pašam redz Jānis vārdā. No saimnieku ļaudīm vienīgi vecā māte dzīvos uz vietas, un kas tai vecinītei par vajadzību jaukties kur iekšā, sēž istabas priekšā un kūko, nāvi gaidīdama. Jā, un dārs, nureiz bērniem būs pāābolam. Nevajadzēs gar saimnieku ābelēm vien acis mielot kā šite. Viss dārs klāts vecēji tikai pāris ķiršu koku pie loga atstāti. Māte sākumā neticīgi šūpo galvu,
Brīnās, kas tad tam vēliņam esot par interesi tik lēti rentniekam mājas izdot, bet pamazām arī viņu aizrauj tēva dedzība. Sak, var jau būt, ka gadījies reiz arī labu cilvēku sastapties. Nevilks gluži ādu pār acīm nost. Un, kad padomā, nav tie 300 latu rentes gadā nekāda nieka nauda. Tevs ar māti vēl ilgi spriež, kur aizņemties sēklu, lai varētu tūlīt plašāk iesākt. Kā izlāpīties ar lobarību, kā tikt pie otra zirga. Vai ar vienu zirgu ir aršana, tikai tāda ķēpāšanās. Ir pats samocījies, zirgs nodzīts, bet labuma netik, cik sāls var zīlei uz astis uzbērt. Šīs sarunas nav pirmo reizi dzirdētas, un es izmanos laukā. Man ir savādi ap dušu, tā kā gribas redzēt jauno vietu, un ir arī žēl aiziet no stūrīšiem. Man te patīk daudz labāk nekā telviešos, tur mēs pērngad dzīvojām. Te nav tāda neglīta purva, kur visu vasaru tina sodi un kājas slīkst brūnā lipīgā rāvā. Ganībās ir pa krūmiņam, kur lopam piestāt biziņa laikā un dundurus nobraucīt, un tādas birzes kā mūsu riestalos man šķiet visā pagastā nav. Pavasarī kopš agra rīta tajā kūko dzeguses, un taisni kā zvani, viena beidz, otrā atsāk no gala. Tā augu dienu līdz pašam vakaram, ja gribēsi saskaitīt, nekas neiznāks. Bet visjaukāk ir, ja ieiet birzē iekšā. Zāle tur augu mīksta un gāra pāri ceļgaliem, šur tur tajā paslēpušies zilie zvāniņi, tie ir ļoti vārīgi ziedi. Ja nolauzīsi un brītiņu paturēsi siltā saujā, tūlīt nokārs galviņas, savītīs. Augšā starp lazdām biezā mudžeklī savijušās apiņu stīgas, bet mazliet patālāk, tur, kur uz paukuriņa svinīgi sastājušās priedes un egles, tur apakšā sūna, pūkaina un gara, kājas tajā iegrims tālu pāri potītēm, ap celmiem sūnā garām stīgām sagulušies staipeknīši. Man patīk tos sapīt zaļā ragainā cepurē, sabāstai zeaciņas atlokiem, pogām un atirušos ielāpu stūriem. Šādi izrotājusies es pati sev liekos pavisam citāda. Prātā nāk pasakas par burviem un mežagāriem. Dažkārt man pat šķiet, ka birze, koki un čemurainie krūmi ir pārvērtušies apurtā pasaku valstībā, kuras valdniece un pavēlniece esmu es. Pagalmā saimnieku krancis pinkai no astilunzinādams nāk man pretī. Mēs esam lieli draugi, un man pēkšņi sirds savelkas kamoliņā, atceroties, ka arī krancis paliks stūrīšos. Nē, diez vai būs labāk jaunajā vietā. Un kas tam tētim liek dzīties no vienas mājas uz otru? Nepaspējam mēs ar māmuļu vienā vietā puķu dobes iekārtot, kad jau jābrauc prom uz citurieni. Tās nedēļas, kas vēl atlikušas līdz Jurģiem, paiet pavisam ātri. Māte tīra un spodrina kastroļus, sienvis visādas paunas un kravā grozā dažādas sīkas saimniecības mantas. Tevs istabā uz klona audzēja iesalu. Katru rītu apslacina to no baltās māla krūzes ar ūdeni, pēc tam rūpīgi nosedz ar maisiem. Istaba pamazām piepildās ar saldi rūktenu smaržu. Lielie caurām dienām rīkojas pa šķūni un pa klēti. Arī man gadās šo to piepalīdzēt, un tā laiks aiziet nemanot. Ar promiešanu esmu samierinājusies, un reizēm man sirds tīri priecīgi nokūt, iedomājoties, ka jaunajā vietā arī būs daudz laba un jauka, ko redzēt. Beidzot, Jurģu rīts ir klāt. Es vēl esmu gultā, kad istabas priekšā piebrauc kāpur kalna Pēteris. Var dzirdēt, kā viņš zirgu siedams sarunājas ar tēti. Pēteris ir tēva brālēns, un viņam ir tādi paši uz priekšu saliekti pleci, tikai milzīgi plati. Stāsta, ka Pētera jaunības laikos piebalgā nevienā istabā neesot bijis tik augstu griestu, lai viņš varētu izstiepties visā garumā. Pēteris tiešām ir ļoti liels, un laikam tāpēc viņu neviens citādi nesauc kā par lielo. Pēteris dimdošiem soļiem pienāk pie manas gultas un paplikšina man pa vaigu. Rokas arī Pēterim ir milzīgas raupjiem, sastrādātiem pirkstiem, tās patīkam joši pēc maizes, zirgiem un vēl pēc kaut kā, laikam tabakas. Cēlies tulīt kraušu gultu vezumā, Pēteris saka un dārdoši nosmejas. Vārdi no viņa mutes izveļas mīksti un apaļi, bet kad viņš smējas, tad skan tā, it kā dauzītu ar vāli pa tukšas mucas dibenu.
dobji un dziļi. Aši apģērbjos un izeju ārā. Diena šķiet būs saulaina un silta. Pagalmā ratu grambas gan aizvilkušās ar plānu ledu svizmu, bet no lielmežēgļu kalotnēm jau ārā kapi plata sarkana saules ripa. Cits pēc cita salasās arī pārējie talcinieki un steidzīgi sēstas pie galda brokastot. Es skraidu uz priekšu un atpakaļ ar alu skannām. Mātei gan netīk, ka es gar alu noņemos, bet man tā ķelnera būšana tīri paprātam. Ja patur kanniņu zemāk un alu laiš tievā strūkliņā, tad pa kannas kaklu uz augšu kāp čaukstošu putu cepure. Var pagrābt pilnu sauju un raudzīties, kā sīkie burbulīši cits pēc cita saplok. Plīst patīkami kutinādami dēlnu un izgaist kā nebijuši. Drīz talcinīki ir pāēduši, sagriež zirgus pie kūts un atpakaļ ar alu skannām. Tevs viņiem dūšīgi palīdz, bet māte staigā no viena vezuma pie otra, bažīdamās, ka tikai steigā kaut ko nesalauž vai neieliek tā, kā nevajag. Kalēju tēvu veco baltiņu, piebrauc pēdējo pie virtuves. Tam lielu vezumu likt nevar, kauli un āda. Labi, ja traukus un mātes puķupodus aizvilks tādā šķīdoņa ceļā. Māte piesien ratu aizmugurē brūni un vabuli, uzsēdina mūs abus ar aičuku vezuma galā, un tad mēs dodamies ceļā. Pārējie zirgi jau izbraukti laukā uz ceļa. Visiem priekšā lielā pētra ābolainais laucis. Tētis staigā gar vezumu rindu, dalīdams ceļa kāju. Kad mēs piebraucam rindas galā, tā sāk kustēties uz priekšu. Sniegs gandrīz visur jau nokusis, tikai gravās un krūmā pacerēs, vēl šur tur aizķēries. No sausā kalna čurkstēdamas lejā laižas mazas straumītes un urdziņas. Lejā, pļavā. Tās draudzīgi satek kopā un pļava nu izskatās kā mazs ezeriņš. Tepat ceļmalā braucēju iztraucēt steidzīgi no pērnās rugainas ceļas cīrulis. Spārniņi viņam tā jocīgi trīc un man šķiet, ka viņš tūlīt apvelsies uz muguras, bet nekā, pacēlies virs manas galvas sāk priecīgi vīterot. Saimnieku krancis nāk mūs pavadīt un šēli smilkst, kad māte dzen to atpakaļ. Beidzot tomēr atskatīdamies, nolaistu asti, sīkiem solīšiem aiztek pa gatvi atpakaļ uz māju. Jā, krancīt, tev nu būs cits gans šovasar, laikam strazdiņu Elzēns no baltiņiem. Elzēns ir par mani pāris gadus vecāks, bet mācās 4. Klasē, tāpat kā es. Tēva un mātes Elzēnam nav, viņa dzīvo pie radiem, kas viņu lāgā neieredz. Skolā Elzēns nāk noplīsušā lindraciņā, un pusdienām viņai nekad nekas nav līdzi. Lielās meitenes Elzēnu bieži nero un visādi izsmeja, bet man Elzēna žēl. Un es bieži laužu uz pusēm savu maizes riku, vai arī dodu rēķinus norakstīt. Elzēns nekad nezina uzdoto, viņai nav laika mācīties, jo līdz ko aiziet no skolas mājās, tā jāsteidzas kūti apkopt, vienīgi baušļus viņa vienmēr zina uz piecinieku, skaita to sātri aizvilkdamās, it kā baidīdamās kaut ko aizmirst. Ja viņu pārtrauc vai kāds vārds sajūk vidū, tad no tās pašas vietas viņa nekad neskaita tālāk, bet sāk atkal no paša gala. Manas domas nemanot aizklīst uz skolu, no jaunās vietas vairs izstaigāt nevarēs, būs jāguļ skolā arī pa nakti. Tas nemaz nav slikti, skolā man patīk, pēc mājas es vairs sevišķi nesērojos. Braucam cauri vientiešiem, pretī izskrien vesels bars suņu un sirdīgi sāk mūs riet. Istabu durvīs stāv vecines, viena otra seja pielipusi pie lodziņa, ziņkārīgiem skatieniem veras mūsos. Pjakas divas sievas smeļ ūdeni un nicīgi smīnēdamas noskatās mūsu kaulainajās gotelēs, viena rāda ar pirkstu un kaut ko saka par mani. Man kauns, un es nezinu, kur acis likt. Satuntuļota lakatos es laikam izskatos pēc īstas večiņas. Aiz vientiešiem kalnā var redzēt purmaļus, lielu glītu māju ar diviem skursteņiem galā. Tā esot mana tēva celta, un es esot tur piedzimusi. Es labi atceros purmaļus, lai gan man toreiz bija tikai 5 gadi. Tur bija glītas istabas, kas oda pēc sveķiem, no sienu baļķiem bieži sūcās dzintardzeltenas lāsītes un lēnām brunganus celiņus aiz sevis atstādamas tecēja lejup. Pagalmā auga baltais cūkāboliņš, tas vasarā sanēja no bitēm, un basām kājām bailīgi bija pa to staigāt.
Akai kūtskalā nebija grodu, un mani nekad nelaida iet tai tuvumā. Tālāk, noriņas malā bija purvs. Es atceros, kā pa to sarkanām kājām, augstu cilādams, bradāja liels stārķis. Mājas bija mūsu, un neviens cits tur nedzīvoja. Bet tad, šo dienu es atceros sevišķi skaidri, mūsu mājās sabrauca sveši cilvēki, salika visas mūsu mantas pagalmā, izveda lopus no kūts, viens no tiem svešajiem nostājās rāmuru pie galda un sāka sklaigāšana. Tev staigāja sadrūvējies, it kā viņam nebūtu nekādas daļas gar to, kas notiek, bet māte raudāja vienā raudāšanā. Drīz pēc šī notikuma lielais Pēteris aizveda mūs no purmaļiem prom. Tie bija pirmie jurģu, kurus es atceros. Vēlāk man māte stāstīja, ka tētes galviniekam iepatikusies jaunā māja. Viņš gribējis to dabūt sev un tādēļ atteicies galvot bankai. Citu galvinieku tētis neesot varējis dabūt. Banka parādu negaidījusi un tā purmaļu nonākuši zem āmura. Galvenieks tos arī paņēmis. Tālāko ceļu es vairs nepazīstu, tas manī neizraisa nekādas atmiņas un kļūst garlaicīgs. Koku pudros svešas mājas, pagalmos sveši ļaudis, mani neinteresē vairs apkārtne. Arī cīļļus skatīt apnicis, es gribu ātrāk tikt galā. Saulīte pakāpusies jau krietni augstu un met man acīs mirdzošus staru kūļus. Esmu sasilusi mātes lielajā lakatā un nemanot, man sāk nākt miegs. Pamostos, sajutusi spēcīgu grūdienu, izmirkšķinu acis un pārsteigta ieraugu, ka zirgs apstājies svešā pagalmā. Taisni man blakus ir liels šķūnis, tā galā sakrauta paprāva akmeņu kaudze, otrā ceļa pusē vairāk lieli vītoli un vecāka pussakritušiem grodiem. Iepritim gabaliņu uz priekšu novietojusies klētiņa, tā ir sarkans dakstiņu jumts, un tā izskatās gandrīz vai pēc dzīvojamās mājas. Jā, kur tad ir dzīvojamā māja? Aha, lūk, paslēpusies aiz kļavu pudera. Ešmalai pieplakusi gāra pelēka ēka ar maziem četstūrīšu acīm. Cik neglīta! Notraušos no vesuma lejā un gandrīz vai saļimstu dubļos. Tā notirpušas kājas. Aičuks visu ceļu saldi gulējis, bet tagad pamodies un brēc, lai ceļot nost. Atmeto roku un aizskrienu prom, lai pabrēcas gan apniks. Istabas priekšā stāv pulciņš svešu ļaužu, starp tiem reķīgs pusmūža vīrietis, tumšzilā pilsētnieku uzvalkā. Tētis grožus pametis iztālēm naģini celdams piet un padod roku. Reķīgais pastiep divus pirkstus, bet tik nevērīgi, ka pat tētis, kurš nu nemaz nav uz smalkām lietām, drusku samulst un pārējiem roku vairs nesniedz, bet sāk rīkoties ap papirosu paciņu. Tas tumšzilajā laikam ir saimnieks, sevī nospriežu un pāju tālāk. Man nemaz negribas, lai šis lepnais kungs mani pamanītu. Bet kā par nelaimi, tēvs mani ieraudzīs un sauc klāt. Jāiet vien ir, lai gan kājas kā sapītas. Saimnieks prasa, kā mani sauc un cik man gadu. Uzdzirdis, ka 13, pasmējas un saka, ka es jau esot maza jaunkundzīte. Atraucu, ka neesmu viss, ka man vēl skolā jāiet, bet šis smej vēl vairāk. Acis viņam jocīgas māziņas ar īsām baltām skropstiņām, nu gluži kā mūsu puscūcim. Seja apaļa, iesarkana, zoda nemaz nevar redzēt, tas galīgi iegrimis pazodē. Nē, man jaunais saimnieks nemaz nepatīk. Pienāk māte arī apsveicinās, un tad mēs ejam apskatīt istabas. Viena māziņa kaut kad sen balsināta, otra caurstaigājama saimes istaba, ar pelēku dubļainu klonu. Es ieraugu vēl vienas durvis un atveru tās. Te arī ir istaba, tikai glītāka un gaišāka. Divi logi, sienas raibām tapetēm, balta dēļu grīda, te laikam dzīvo saimnieki. Klusiņām aizveru durvis un izmanos laukā. Ka nepamana, domās vēl, ka lienu ko zakt. Pakalmā ienākuši divi zēni ar velosipēdiem, droši vien no tuvākajām mājām. Mani ieraudzījuši, tie piegrūž viens otram un iesmejas. Neliekos ne zinis un eju pāri pagalmam uz kūti, kur māte pūlas dabūt vabuli pāri virtsas peļķei durvju priekšā,
govs galvu iecirtusi šņācošņā slieksni un nepar ko negribiet iekšā. Uzdodu vabulei ar rīksti pa muguru un tā negaidīt ar lielu lēcienu metas slieksnim pāri. Man pilnas acis piešļakst ar virts un dubļiem. Sāk birt asaras. Norauju lakatiņu un bēržu ar to acis, taču labāk nekļūst. Hihihihi, zviet svešie puikas. Mēslu vabole! Mani māc kauns un dusmas. Laipodama pa mēsliem, manos iekšā pa kūdz durvīm. Māte sirdīgi uzkliegdama govim, griežtās pie silēm. Bet šīs tikai šņāc un nemaz nelūko silēs sabērtos runkuļus. Laikam arī viņām jaunajā vietā vēl nepatīk. Ieraudzījusi manu nosmulēto seju, māte prasa, kur tad es liela meita tā esot noziedusies. Kad es nekā neatbildu, viņa pienāk klāt, rūpīgi noslauka man pieri un saka, ka nu jau esot labi, lai ejot uz istabu un uzvelkot citus bruncīšus, nastiņā uz gultas esot, bet man ne par ko negribas atkal iet garām zobgaļiem puikām, un es kā ezēns raujos aiz stenderes. Māte paskatās pagalmā un sapratusi manas bēdas, labsirdīgi nosmies, lai neniekojoties, nesot vērts uz tādiem kucēniem vērību griezt, lai rejot cik uziet. Māte, kāpēc par mums visi zobojas, vaicāju, jūsdama kāsaras nu pats prāks ārā no acīm? Māte nopūšas. Redz, bērns, gotelis mums vājas, sivēnam visas ribas var izskaitīt, paši ar galīgi apvalkājušies esam, un pasaulē jau pirmām kārtām ārēju izskatu vien vajag. Ko sveši cilvēki zina, cik katram grūti pie maizes rieciena tikt, bet tie, kas pazīst un zina, kā mēs dzīvojam, kā strādājam, uz mums nekad nav akmeni metuši. Gan iedzīvosimies arī te, cilvēku pēc cepures sagaida, bet pēc prāta pavada. Māte vēl, vai nu sevi vai mani mierinādama, brītiņu runā par to, ka tagad jau mums iešot labāk. Zemetēsot laba, lopiem barības no tā skaistā āboliņa un pļāvām būšot atliku likām. Es esot lielāka, pavasaru varēšot vairāk palīdzēt uz lauka, būšot vieglāk tikt uz priekšu. Ganos mani nesūtīšot, ja jau plašāk iesākot, tad pašiem palīgs vairāk vajadzīgs. Tagad tikai jāsakrājot sviests rentes naudai, vēlāk tad jau varēšot pārdot arī pašu vajadzībām. Bet lai nu ejot, uz istabu un uzpošoties, šodien varot uzvilkt skolas kleitu ar balto apkaklīti un aprocēm. Man kļūst līksmāk ap sirdi, un es teciņiem metos pāri pagalmam. Mani kaitinātāji pagriezušies nostāk, un es laimīgi iemanos istabā. Kaktā jau stāv vecāku lielā gulta, tai virsū juku jukām samestas drēbju paunas. Mana kleita ir krietni saburzīta, bet tur nu nekā nevar darīt. Pārķērbjos un eju laukā skatīties. Zēni ir aizbraukuši. Lai nu kā? Ak tā, viens jauns smējais ieradies. Nekas, tagad pašam sadošu, kā nākas. Stāvu durvju priekšā, ne par ko nekustēšos no vietas. Galu galā tās ir mūsu durvis, un neviens man nekā nevar padarīt. Labdien, svešais puika pienāk, un kā liels cilvēks padod man roku. Jaunie nāburgi? Pats redzi, atcērtu. Nāci nopētīt, vai pēc cilvēkiem izskatās? Nu jā, atnācu. Bet kādēļ tu tik dusmīga? Kādēļ tad man jābūt? Spurojos pretī. Nemaz nedomā mani nobaidīt. Es prūtu kauties. Klasē visi puikas no manis bēg. Tad jau jums klasē neviena īsta puikas nav, ja no kniepadatas galviņa smūk. Bet tev nu dien galva ir apaļa kā kniepadata. Biželes lai apaļas. Liecies mierā, pukojos, kaut gan manas iedomātās dusmas pamazām plok. Kur tu dzīvo? Te pat aiz kalna, dzens paceļ roku rādīdams pelēku skaidu jumtu koku pudrī. Mājas sauc par kalniem. Nu, un mani pašu tāpat. Un vēl Ēriks, dzens manāmi samūst. Un dzīvojam divi vien, ar māti. Viņš aši piemetina, it kā tas būtu svarīgākais, kas aizmirsts pateikt. Laikam tā ir iepazīšanās, un es klusi nomurminu savu vārdu. Ēriks ir daudz garāks par mani. Vispār viņš nemaz nav tik slikts puika. Zini, es audzinu zilu rozi, Ēriks iesakās. Zilu? Kur tu tādu dabūji? Man ir lieli brīnumi. Nekur, bet es dabūšu pats.
Kā pats? Es nesaprotu. Ar podzeriem? Ek, tu jau nesaproti. Kad nogriež zarus nost, tad ir pocāms, un cāmam virsū sprauš zarus, aptin lai aug. Kādēļ tad jāgriež nost, ja pēc tam jāsprauž atpakaļ? Ne jau tie, citi zari, no citas rozes. Aha, vizinoši novelku, lai gan nekā lāgā neesmu sapratusi. Un tev kas iznāks? Iznāks, Ēriks strauji atsaucas, viņa gaišajā sacīs iedegas zilgani plankumiņi, pagaidām gan sarkani vien zied, bet es atradu mežozīti, zilganu. Nu un ja vēl balto, noteikti iznāks. Žēl, ka man nav grāmatas. Rīgā esot grāmata par rožu krustībām, bet briesmīgi dārga. Tev nemaz nav naudas? Ieprasos, man gribētos, lai viņam tā būtu un lai viņš varētu nopirkt šo dārgo grāmatu. Neiznāk, Ēriks vairās. Gan jau es pats. Ir interesantāk, kad pats. Kādēļ tu gribi zilu rozi, bet ne zaļu vai melnu? Zilu. Nu, tas būtu skaisti. Ir zilas debesis, ūdeņi, un pasakā ir zilais putns, un laime arī ir zila. Ak, ko nu es ar tevi te melšu? Nesmejies, es tāpat pa jokam. Ēriks attapies sacērtas. Es nemaz nesmejos, man patīk, klusi atbildu. Kad izaudzēsi, dosi man vienu saknīti, ko iestādīt. Nē, es tev došu citas, man ir daudz, bet zilo ne. Ja tu gribi audzināt savu rozi, nu tad, kas ir tikai tava, tad dari to pati. Saproti, ar pašu rokām, vajaga, cita darbu nedrīkst ņemt, citādi tā būs pavisam parasta roze. Tu man parādīsi? To varēs, tagad gan vēl neziedēs, uz citu gadu. Ēriks pagriežas uz iešanu. Es vēl atnākšu, viņš nosaka. Atnāc tu arī, mēs esam tuvākie nāburgi. Zila roze, tas ir kaut kas bezgala skaists, kā sapnis vai kā pasaka. Māte pasauc, un es dodos viņai palīgā izkravāt puķes. Tad esmu brīva, varu iet paskatīties, ko dara lielie. Pie klētiņas vīrieši ceļ no vezuma maisus un nes iekšā. Tur pats stāv saimnieks un tie paši svešie, kurus satikām, pagalmā iebraucot. Saimnieks ar kaut ko ir nemierā, un rokas vicinādams skaļā balsī strīdas ar tēvu. Nē, nē, kā tu mīļais neatmini? Runāts bija, ka mārka, pļavas un āboliņa lauks paliek man pašam. Ja tev vajag, lūdzu, es tik un tā pļāvumu pārdošu, un tev kā mājiniekam pirmā roka. Pašam jau man nav vaļas pļaut, bet pielikts nebija. Nē, nē, tēvam no satraukuma nāsis ieplešas un drēb. Balšķie drusku piesmakusi. Nedziniet jokus, vēliņa kungs, runāts bija, ka viss šis gals, visas 12 pūrvietas būs man. Es jūs par goda cilvēku turēju, tādēļ arī uz goda vārdu bez papīras mērēšanas līgu. Nedziniet no jokus, par ko tad es lai tos 300 latus rentes maksāju? Ja lopiem barība vēl ārpusē jāmeklē, es tak neesmu traks. Nezināju, ka tev, Eglīt, tik švaka galva, ka no vienas pudeles velniņi rādās. Būtu zinājis, nebūtu tev ne alu pircis, ne no tavas pudeles dzēris. Saimnieka balss kļūst smalciņa, smalciņa, šķiet nu pat pārtrūks pavisam, un viņš tā arī paliks ar atvērtu muti. Nevajag līkt dzērumā, ja pats neatmini, ko esi līdzis, ko ne, vai es tev spiedu līgumu nerakstīt ko, pats sacī, ka nevajagot, par blēdi mani neviens vēl nav saucis. To tu, Eglīt, liec aiz aus. Ja tu tā, tad kravājies atpakaļ, un stundas laikā, lai mans pagāms būtu tīrs, rīt dabūšu citu vietā. Gudrs gan, kur tad lai cilvēks liekas, vecā vietā cits jau iekšā, zem klājas debes? Ak, tur esnais blēdi, lielais Pēteris draudoši virzās saimniekam virsu, un tas spalgā balsī kliegdams kāpjas atpakaļ. Tētis, zinādams Pētera straujo dabu, sevišķi tad, ja viņam ir maz drusciņ galvā, metas starpā. Pienākuši arī citi mūsējie un aizvelk lielo Pēteri prom. Tas nevarēdams nomierināties pērkonīgā balsī skaita vienu un to pašu. Cilvēks tev uz goda vārda, bet tu,
Cūkas lops, tad tāds tev tas goda vārds. Vai, dieniņ, kaklu tie mums noraus, kam tu tādus salīgi? Gaudo vecā saimniece, kas troksni sadzirdējusi, atmanījusies šurp. Kā es ar viņiem sadzīvošu? Nemaisies, saimnieks uzbrēc, tad pasper pāris soļus uz tēva pusi. Viņa roka nervoze klabina portsigāra vāku. Noeglīt, brauksi vai paliksi? Tev smagi ievēl kelpu, it kā viņam smaktu. Man bail, ka viņš tūlīt pats ar dūrem metīsies saimniekam virsū, bet tad tevs pamazām saplok, salīkst un nevienā neskatīdamies klusi nosaka. Palikšu. Nav kur iet. Pagāms ātri tukšojas, izkrāvuši vezumus, vīri aizbrauc. Tētis nomāktā balsī gan atgādina, ka muciņā vēl alus esot palicis, lai pasēžot brītiņu, bet visiem šķiet, gara stāvoklis ir sabojāts, un neviens negrib palikt. Saimnieks iet savā galā, un laukā vairs nerādās. Katros jurģos māte cenšas pēc iespējas ātrāk visu nokopt, bet šoreiz viņai šķiet ne par ko nav liela prieka. Pārsegusi drēbju paunas ar segu, viņa apsēžas uz gultas malas, un lūpas sakniebusi skatās grīdā. Tikai tad, kad ienāk tētis, viņa pieceļas un nekā nesadzīdama, garām ejot, noglāsta viņa piedurkni. Man ir tā, it kā dzelžaina sauja būtu sagrābusi manu sirdi un šņauktu no visa spēka. Es neesmu tik maza, lai nesaprastu, ka maniem labajiem vecākiem ir nodarīts pāri, ka viņi ir apkrāpti un pie tam arī apkaunoti. Par ko? Atbildes vēl nezinu.